Kā tev grupa koncertā kā sunīgi kļūt tik elektroniski? Ceļš nebija īpaši garš, jo tieši ap to laiku, mazliet pirms tam, bija vairāki tā saucamie savādāki koncerti citām grupām, akustiskie, un tad es vienkārši, tā kā man ir diezgan svarīgs auditorijas viedoklis, tikpat svarīgs, cik mans pats viedoklis par mūziku un par to, ko es daru, tad es vienkārši izdomāju, ka ir mazliet, maigi sakot, garlaicīgi spēlēt visu to pašu tikai klusāk un akustiskāk, un tāpēc mēs izdomājam, ka mēs varam pagriezt savu mūziku arī dajab kādā griezumā, un visārtāk tas mums izdevās tieši šādā veidā.